Šī gada mākslas piknikā Lūznavas Mužas parkā kopā sanāca cilvēki no visas Latgales un blakus novadiem, lai vienviet radoši darbotos. Mūzika, teātris un laikmetīgās dejas ir tikai neliela daļa no visiem notikumiem, kas šeit ļāva nesteidzīgi pavadīt vasarīgo svētdienu. Mēs priecājamies, ka jau trešo gadu varam aicinot visus vīsus uz mākslas pikniku. Kā kādreiz, ja jūs saņējus labos kerbedzu laikus, bija, ka te vasarā bija valdēja tāda māksla, mūzika, radušs kors un arī saimnieciska darbība. Mēs atjaunojam mūžu, mēs esam bija tāda vīzija, ka mēs vēlamies iedibinot kaut kādu savu pasaukumu, savu tradīciju. Mēs esam radījuši šo pikniku un jūs redzat, ka šie pikrišana ir jau nu, tik plaša un cilvēki tik pozitīvi. Senajā Kirbedzu mužā šodien ģimenes tiek gaidītas pavadīt svētdienu nedaudz neierastāk, gremdējoties mākslas pasaulē. Mūžas parka apmeklētājus te gaida mūzika, gleznošanas darbnīca un arī kāds literārs mirklis. Garūs cilvēkus redzēt žonglietojus, cirka priekšnesumus un ļoti dažādu arī muzikālo programmu. Mums ir gan pašmoju mākslinieki, gan arī mūsu kaimiņu valstu mākslinieki no Igaunijas un Lietuvas. No Igaunijas mums ir multimākslinieks, kurš spēlēs uz vairākiem instrumentiem, Silver Sepp un savukārt no Lietuvas ir klasiskos gitāras pratieji, bet pašmoju mākslinieki ir gan legendāro grupa Pārkjuns, gan latgalīšu grupa Bespeven, mūsu ievaģēja mākslas pikniku žvurgzdini. Mēs esam tomēr ļoti viesturisks objekts, un arī viesturiski jūs ir bez mākslinieku rezidenču vīta, mākslinieku mūzes vīta, un mēs to dūmu, atjaunojot šo mūžu, gribam arī turpinot. Mēs vēlamies parodēt visas mākslas formas, varbūt tādā mūsdīnīgā interpretācijā. Mākslas piknika nodoms ir palīdzēt atbrīvoties no ikdienas domām, pabūt pie dabas. Te var piedzīvot gluži jaunas un nebijušas emocijas. Atnācējiem klausoties koncertus, nav jāsēž biļetē norādītajā vietā, bet šoreiz viņi var vienlaicīgi pat dziedāt vai lasīt grāmatu, sauļoties vai arī slīdēt laivā parka dīķī. Itamā pasaukumā Asīs rodos ar gromatu zelta puči. Ja vadīja meistarklosi skaitu pareizi lītot ar pirkstiņu vadot, dzīt augšoki zamoki, ilgok, un tad mēs tā visi kopā sadzīdovam. Lūznavas mužas pārvaldniece Iveta Balčūna ir arī pārliecināta, ka senās mužas kādreizējā saimniece būtu apmierināta ar šodienas rosību. Ka ar savu klotbūtni jau visu laiku ir klot, jo jei, kā savā ziņā, mums ir tāda patronese, jo viss, kas te notiek, notiek, es pieņemu ar to sanu saimnīku lielu godēbu un lielu rūpi par mums. Muņģi draugi, klasis biedri, kuri atbraucīs taņi ar tādu skaudēbu, labu skaudēbu, soka, kā jūs šim labi, tā ir skaistai, tāds pasaukums. Tikai jūtīt vilkoši, jūtīt, jo izbaudēju bārņiem, ir pieaugušajiem, ir vecokiem, ir ko darāt, jācepūstīs ļoti labi. Mēs jau zinām nokamo gada piknika datumu, 21. juļs, tā kā savos kalendāros varat izēmēt. Mākslas aurā pavadīt dienu nenākas bieži, taču Lūzna vai īpaša vieta un ir kā radīta mierīgām pārdomām, atmiņām un arī modernai jaunradī.